7. oktobrī eksploatācijā tika nodota Salienas vidusskola, kuras renovācijā ieguldīti pāri 456 tūkstošiem eiro. Salienas vidusskola ir pirmā no 8 skolām, kurā pabeigti būvdarbi Eiropas Reģionāla attīstības fonda projekta Daugavpils novada izglītības iestāžu konkurētspējas uzlabošana un izglītības pakalpojumu pieejamības paaugstināšana ietvaros. Projekta mērķis ir veicināt Daugavpils novada izglītības iestāžu konkurētspēju, izglītības pakalpojumu un bērniem draudzīgas un drošas vides pieejamību, uzlabojot izglītības iestāžu energoefektivitāti. Salienas skola ir skola ar senu vēsturi. Tā ir tā saucamā Ulmaņa laika skola, kas tika uzbūvēta 30. gados līdz ar skolām Medumos, Zemgalē un Skrudalienā. Skola savas durvis vēra vaļā tālajā 1937. Gadā. Šobrīd Salienas vidusskola ir viena no lielākajām novada skolām. Šajā mācību gadā mācības tajā uzsāka 160 skolēni un pirmskolas grupu audzēkņi. Saskaņā ar skolas renovācijas projektu ir izpildīti visi nepieciešamie darbi. Projekta ietvaros tika uzlabota skolas infrastruktūra, paaugstinot skolas fiziskās vides estētisko un funkcionālo kvalitāti. Tajā skaitā uzlabojot izglītības pakalpojumu kvalitāti, samazinot pašvaldības izdevumus ēkas uzturēšanā nākotnē. Tika nosiltināti bēniņi, nomainīti ēkas fasādes logi, ieejas durvis, nokrāsota skolas fasāde, veikta inženierkomunikāciju nomaiņa, kā arī iekštelpu renovācijas darbi. Skolas būvdarbi sākās 2013. Gada oktobra nogalē un tika pabeigti pirms jaunā mācību gada sākuma. Man ir ļoti patīkami, ka skolu esam nodevuši 1. septembrī. Es redzēju bērnus, cik viņi bija gandarīti par to. Gribu atzīmēt, ka veiksmīga sadarbība mums ir izdevusies ar Daugavpils novada domi. Sākot ar vadību un beidzot ar darbiniekiem. Paldies par viņu darbu, sapratni un atbalstu. Visi svarīgākie jautājumi tika risināti kopā, radot kopīgu valodu un risinājumu ikvienā no tiem. Es uzskatu, ka novada doma strādā augstā līmenī. Paldies visiem! Mūsu skola izskatās pavisam jauna. Nu, kā jauna meitene tagad. Tīra, gaiša, skaista. Gan bērniem, gan vecākiem prieks nākt. Janīnas kundze redzēja, cik daudz vecāku mums bija 1. septembrī. Pēc renovēto skolas iekštelpu apskates direktore sirsnīgi pateicās Daugavpils novada domes vadībai, izglītības pārvaldes vadītājai Irēnai Bulašai, novada domes attīstības nodaļas vadītājai Vitai Rūtiņai, būvvaldes vadītājai Nansijai Tamanei, pagasta pārvaldes vadītājam Rišardam Jermaļonakam, būvniecības firmas SIA Defaz Devaldes priekšsēdētājam Aleksandram Cinnem, projektētājam SIA Agroprojekts D pārstāvim un citiem. Līdz gada beigām tiek plānots eksploatācijā nodot arī Zemgales vidusskolu, Medumu pamatskolu un Vabolas vidusskolas sākumskolas ēku. Uzsākot mācību procesu, dažās izglītības iestādēs nākas saskarties ar zināmām neērtībām, jo vairākās skolās vēl turpinās renovācijas vai labiekārtošanas darbi. Taču projekta ietvaros paveiktī ilgtermiņa ieguldījumi noteikti atsvērs tās visas, pavarot durvis uz sakārtotu un drošu vidi novada skolēniem.